Kāpēc Amerikas Savienotās valstis un Lielbritānija atdeva Baltiju PSRS pēc otrā pasaules kara? Atbilde uz šo jautājumu ir saistīta ar to valsti, ko šai video spēlēju, datorspēlē Vārtanda. Proti Vācija. Vācija bija ļoti nopietns ienaidnieks, kurš bija ļoti bīstams. Vispirms jau ASV nepieteica karu Vācijai, bet gan Vācija pieteica karu ASV. Un pēc šī kara pieteikuma sākās zemūdeņu uzbrukumi gar ASV krastiem. Atlantijas okeānā un arī Karību jūrā ir sevišķi daudz. Un tā bija problēma, jo Amerikas ekonomija tomēr būtiskā jomā bija arī saistīta ar kuģošanu, kas notika gar ASV krastiem. Un bija tiešām tāds ekonomisks posts, ko radīja kara darbība. Papildus tam, amerikāņi, tāpat kā briti, jau zināja, ka vāciešiem ir atombumbas programma. Viņi nezināja, cik tālu tā programma ir. Bet pa cik amerikāņiem pašiem bija atombumbas izstrādes programma, viņi pamatoti bažījās, ka vāciešiem tā lieta arī var virzīties uz priekšu. Un šobaldien mēs zinām, ka bija arī plāni izstrādāt gan lielākas raķetes, gan arī lielākas lidmašīnas, ar ko varētu tikt pāri Atlantijas okeānam un uzbrukt Amerikas Savienotajām valstīm. Un pastāvēja pamatotas bažas no ASV puses, ka vāciešiem varētu izdoties izstrādāt šīs tehnoloģijas ar atombumbām uzbrukt Amerikas Savienotajām valstīm. Tas bija nopietns drauds. Kaut arī bija ļoti liela antipātija pret Padomju Savienību. Un pirms otrā pasaules kara no rietumu valstīm bija pat noteiktas dažādas sankcijas pret Padomju Savienību. Jo Padomju Savienības ideoloģija bija orientēta uz kapitālisma sagraušanu. Viņi pat atbalstīja komunistiskās kustības dažādās rietumu valstīs. Tāpat piemēram Francijā tas notika ļoti intensīvi. Par spīti visiem šiem domstarpību punktiem, tas naids pret Vāciju un tas apdraudējums no Vācijas bija krietni lielāks. Te arī jāatcerās, ka tā brīvības statuja Ņujorkā, kas ir sava veida ASV simbols. ASV tika uzdāvināta savulaik no Francijas. Un Francija bija okupēta. Francija samērā ātri no Vācijas tika sakauta. Un attiecīgi toreiz pamatoti Vācija tika uztverts kā tāds grūts un bīstams ienaidnieks, pret kuru ar reālu iespējamību var arī zaudēt. Daudz smagāks stāsts bija ar Lielbritāniju, jo viņi cieta no gaisa uzbrukumiem. 40. Gadā bija gaisa kauja virs Lielbritānijas. Daudzas Lielbritānijas pilsētas tika smagi sabumbotas. Un, protams, Lielbritānija arī ļoti nopietni cieta no zemūdeņu uzbrukumiem, kurus īstenoja vācieši. Un tāpēc Lielbritānija arī ļoti baidījās no Vācijas un uztver to kā nopietnu ienaidnieku, kā grūtu ienaidnieku, ar ko ir grūti tikt galā. Un līdz tam pagrieziena punktam uz 42. Gada beigām, 43. Gada sākumu, kad sabiedrotiem izdevās gūt uzvaru, gan aplancot 6. Armiju Staļingradā,
gan arī iznīcinot vāciešu un itāļu spēkus Ziemeļāfrikā. Līdz tam punktam bija tiešām bijusi ļoti ilga uzvaru virkne priekš Vācijas un sakāvju virkne priekš sabiedrotiem. Sabiedrotie zaudēja Polijā, sabiedrotie zaudēja Francijā un Benelux valstis. Viņi zaudēja Norvēģijā. Arī Ziemeļāfrikā negāja pārāk viegli. Un bija vienkārši nu, tāda pamatota nobažīšanās, ka var notikt kaut kas slikts. Un šo iemeslu dēļ šīm valstīm bija ļoti centrāla motivācija sakaut Vāciju. Vācija bija bīstams un nopietns pretinieks. Un pašu spēkiem to paveikt būtu bijis grūti. Un tāpēc viņi pievēra acis saistībā ar visu to padomju savienības antikapitalistisko politiku. Pievēra acis saistībā ar šīm dziļajām domstarpībām, lai tiktu galā ar daudz nopietnāku izaicinājumu. Un viņiem tas beigās arī izdevās. Paldies, ka skatījāties!